Es esmu bijis citos festivālos, un tieši tāpēc es laikam varu izskaidrot apgalvot, ka šis ir viens no visu laiku visspožākajiem festivāliem, manuprāt. Gan mākslinieku izvēlē, gan programmas satura ziņā, neraugoties uz to, ka bija divas pianistu maiņas, abas tās bija izcila veiksmīgas. Brižīte Anžerē, viņa ir cienījama dāma, izcila pianista, bet francūzieti, kas atbrauc viņas vietā, bija vienkārši atbroži. Tāds Beethovens. Satriecoši labi. Tas pats arī ar Itālieti. Man liekas, ka Liepājas publikiņā iemīlējās. Pilnīgi likās no zāles plūst kaut kas tāds ļoti silts un sirsnīgs. Nu, manas personīgās virsotnes pilnīgi noteikti ir Antons Ļahovskis un Reinis Zariņš. Nu, Ļahovskis un Zariņš, tās ir kvalitātes, kas līdz šim nekad vēl nav pievīlušas. Un tā bija arī šoreiz, manuprāt, Reinim tas vispār ir pat jauns pakāpiens, jo viņš pirmo reizi spēlēja Brāms. Tieši tāpat kā Atvers, kurš nekad nebija diriģējis Brāms. Un parādīja, ka tā mūzika ir viņiem abiem vienkārši kā radīta. Un intermezzo, ko viņš uzdāvināja, piedevās, un tas jau bija līdz asarām skaisti. Vienkārši un skaisti, tieši tā kā Brāms būtu gribējis klasiskā domāšana romantismu laikmetā. Vienkārši izcila paraugi. Nu jā, arī man liekas par programmas izvēli. Ir jāsaka tā, ka šeit nebija neviena nevērtīga vai mazvērtīga skaņdarba. Ja varbūt kāds vīpsnā par Černī, tad atkal mēs tur bija iespēja dzirdēt vienkārši brīnišķīgu klavieru duetu. Un divertismens arī mūzikā, viņam ir tiesības uz dzīvošanu, ja? Tāpat kā arī lieliem un nopietniem koncertiem. Mēs dzirdējām dažādus Mozartus, amerikānieti mazā, taču pilnīgi apbūra publika. Un šodien atkal Daniels Vaimans, kurš no izcilā Filīģeļa gandrīz vai amariņu klavieru efektu panāca. Pilnīgi spēlēja kā hamera klavieru, un es pēc tam viņam vecā, jā, viņš saka, tas ir apzināti. Nu jā, un līdz ar to varētu arī teikt, ka viens no galvenajiem varoņiem šeit bija Flīģelis. Un, protams, daudz saka, ka Steinvejs ir pāri visam, un droši vien, ka tā arī ir. Ja? Bet Fagioli instruments parādīja, cik prasmīgs pianists, uz viņu var daudz dažādu nijanšu panākt. Un te mēs skaidri varējām redzēt, kuram pianistam vislabāk dzied, kuram mazāk dzied, un kurš kažkārt vienkārši noplinkšķina. Bet arī ne jau tas būtu slikti, ja? Vienkārši, nu kā kuram tā iepazīšanās ar instrumentu noteikti. Nu, ko tagad nākotnē var tiksim, darīt pianistu festivālu organizētājai vēl pārspēt? Pārspēt būs ļoti grūti, ja man liekas, šis festivāls bija tik apjomīgs. Tagad varētu drīzāk domāt par kvalitatīvu saturu maiņu uz kādām ekstravagancēm. Un es zinu, ka Uldim tādas idejas ir, viņam vispār ir ļoti labas idejas. Iespējams, ka tā ir viena nedēļas nogale, bet toties ar tādām programmām, kas vēl nav bijušas, varbūt viena cilvēka teātris, kas to lai zina. Man liekas, ka pianismu zaižņu festivāls ir ļoti labās rokās. Un ir pilnīgi nepamatoti tie viedokļi, kas uzskata, ka Liepājas simfoniskā orķestra eksistence kaut kādā veidā tik mākslīgi pārtraukta pirms diviem gadiem. Nekas tam līdzīgs. Visu cieņu iepriekšējiem vadītājiem, bet Atvers Lakstīgi ir parādījis, ka viņš ir izcils solistu ķērājs. Ja viņam ir diriģenta instinkts, fantastisks diriģenta instinkts. Pat ar vienu vai diviem mēģinājumiem viņš var izdarīt, parādīt gatavu mākslas darbu. Tā ir ļoti reta īpašība, un tāpēc Atver ļoti ir vērts pieturēt pie šī orķestra un paslavēt.